Re, viss ēters ir te! Bet ko tad vēlas mediķi? Ir jāsako stingrai valdības rīcībai, tā saka veselības nozares pārstāvji. Infektologs Uga Dumpis norādīja, ka slimība nu ir tik ielaista, ka ierobežojumi jānosaka gan vakcinētajiem, gan nevakcinētajiem. Cilvēku kontaktēšanos jāsamazina uz pusi un jāierobežo arī tā sauktie zaļie pasākumi, kuros pat labam drīkst piedalīties tikai vakcinētie un Covid pārslimojušie cilvēki. Pēc tam, kad mēs varētu salauzt šo līkni saslimstības vai vismaz viņu apturēt no šīs stāvā kāpuma, tad, protams, vakcinētajiem būtu absolūtas priekšrocības atgriezties ātrāk aktīvajā dzīvē. Lai to izdarītu, ko es teicu, tātad uz pusi samazinātu saslimstību, tātad kontaktu starp cilvēkiem, ir vajadzīgi ļoti nopietni politiski lēmumi. Savādāk vēl vienas nedēļas šāds stāvs saslimstības kāpums novedīs pie pilnas katastrofas.